Re, viss ēters ir te! Jūlija otrajā pusē pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes vadītāja Maira Roze intervijā Rīta Panorāmai atzina, ka pārvaldes darba kapacitāte ir kāpināta. Tomēr atsevišķās dienās rindas uz personu apliecinošu dokumentu saņemšanu joprojām ir pārāk garas. No pārvaldei šogad papildu piešķirtajiem 20 vakancēm tā spējusi aizpildīt nedaudz vairāk par 10. Ko iekšlietu ministrija gatava darīt, lai ieilgušo problēmu risinātu? Nozares ministru Kristapu Eklonu šorīt esmu aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, vēl vakar saņēmu ziņu par to, ka arī Rīgā vienā PMLP nodaļā veidojas tiešām ārkārtīgi liels rindas, tagad ir vasara, tur cilvēki iekšā un Covids un viss un tās. Bet rindas joprojām tiešām ir garas daudz, kur kādi ir risinājumi vai un kādi risinājumi ir šobrīd iekšlietu ministrijai, kā šo situāciju mainīt? Nu, vienlaicīgi uzreiz var piekoreģēt divas ziņas. Nu, jau ir 15 darbinieki pieņemti. Mm-hmm. Tad jau mums pa pieciem ir vairāk, bet šai jomā, protams, ir liela izaicinājuma, jo šobrīd esošais atalgojums ir tieši tāds, ka darbinieki praktiski gan īzvēl jāsaka, tik cik atnāk, tik arī aiziet projām, jo ir ļoti grūti izturēt to darba intensitāti un spriedzi, kas šobrīd ir sakarā ar rindām. Un otra ziņa atkal, ka varbūt jums ir informācija par to, ka ir rindas. Vienlaicīgi var pateikt, vakar arī tika izsūtīta medijos arī informācija par to, ka ir ļoti viegli pieejams, jo tieši nav rindu vairāk. Tāpēc šobrīd var tikai aicināt iedzīvotājus, iespējam aktīvi sekot PMLP mājaslapai un visiem kontiem, kas mums ir pieejami aplikācijās, lai varētu uzzināt to aktuālo situāciju nodaļās. Viņi patiešām mainās un ir vienlaicīgi patiešām brīži, kad nav vispār gan izvai apmeklētāji. Mm-hmm. Jā, protams, tas viens iemesls, kāpēc šāda situācija ir izveidojusies, ko arī pati pārvalde norāda, ka atalgojums tur šiem te strādājušiem ir nekonkurētspējīgs. Kādas ir iespējas to koriģēt? Šobrīd ir sagatavots pieprasījums valdībai ne tikai par atalgojumu pielielināšanu, bet arī par papildu štata vietām saistībā ar perspektīvo vēl arī pasu maiņu, kas tuvojās. Mm-hmm. Un otrs, nu, tas arī tā ir iekšlietu ministrijas man personīga prioritāte, viena no prioritātēm panākt algas palielinājumu. Kad tas nonāks valdībā skatīšanai? Nu, jauno budžetu, kad skatīsim, tad arī mēs attiecīgi tad arī lemsim par to, lai piešķirtu palielināt atalgojumu. Un jāsaka, tajā prioritāšu hierarhijā šī ir viena no aktuālākajiem, jo salīdzinoši tā summa tomēr uz kopējā ministrijas fona nav tik liela, bet tā aktualitāte ļoti būtiska. 1. Oktobrī notiks saimas vēlēšanas. Kādi dati ir jūsu rīcībā? Cik daudziem uz to laiku potenciāli varētu būt beidzies pass vai ID derīguma termiņš, kas liekt viņiem balsot vēlēšanās? Nu, šobrīd mēs gan izvēlējam katru dienu no dažādiem rakursiem pētam šo situāciju. Un tie pēdējie dati ir, ka tas varētu būt pat kaut kādi 26 tūkstoši cilvēki. Un tāpēc ir atkal rasts risinājums. Mēs atkal katru dienu mainās tās idejas un priekšlikumi, ko varētu mainīt. Un mēs pat šobrīd pēdējā ziņa tāda, ka nevis mainīt vēlēšanu likumu, ļaujot vēlēt cilvēkiem, bet nevēlēt jau termiņu izticējušiem dokumentiem, bet mainīt jau pašu dokumentu izsniegšanas kārtību, un lai būtu plašāks iespējas cilvēkiem ne tikai novēlēt ar termiņu izticējušiem dokumentiem, bet arī izmantot visu dažādas sociālos pakalpojumus un pārējās lietas. Nu, visā tā gadījumā tur, kur tad iekšlietu ministrija šobrīd rosinās iespēju 1. Oktobrī, piemēram, nu, tiem 26 tūkstošiem, ja viņi nebūs nomainījuši, balsot ar nederīgu pasi vai ID karti. Jā. Mēs ne tikai 1. Oktobrī, mēs to termiņu pagarināsim, nu, ņemot vērā, ka būtiskākais, kas ietekmē visu šo procesu, protams, ir saistībā ar Covid ierobežojumiem. Mums PMLP vienkārši 3 mēnešus vispār nestrādāja, bet nu, apkalpoja tikai ļoti limitētu cilvēku skaitu, kam nu, ļoti akūta bija situācija lielākoties ārzemniekiem. Un pašas slimības gaita un visi ierobežojumi, tāpēc ir pieņemts lēmums, ka tas termiņš būs no 20. Gada tā ir precizēšu, lai nesamelotos no 20. Gada, jā, 1. Marta, jo praktiski no
15. marta stājās spēkā ierobežojumi pirmie, nu, tad vēl cilvēkiem bija iespējas tās divas nedēļas tomēr tos dokumentus mainīt, tāpēc paņemt šis datums un līdz nākšā gada aprīlim būs iespējams izmantot dokumentus ar izticējušu tērpu. Šo rosinājumu esat pārnājuši ar koalīciju? Jā, vai tas jau tā kā ir skaidrs, ka tā būs, vai tas ir tikai priekšlikums? Tas šobrīd ir, teiksim, tā pārnāta šaurā lokā politiskā, bet, protams, iesim... Būs atbalsts? Būs disk. Es domāju, ka būs, jo, teiksim, tā, ja ir iespējas izdarīt kādam kaut ko labu, kāpēc to nedarīt? Jo tie apdraudējumi vai riski tur ir absolūti minimāli. Mēs vienkārši atrodam vēl vienu veidu, kā mēs varam palīdzēt cilvēkiem ne tikai novēlēt, kas būtu valstisks būtiski, bet arī tīri personīgi cilvēkiem saņemt medicīnas pakalpojumus, sociālos kaut kādas pakalpojumus un pārējās lietas. Tas atrisināt to problēmu tiem 26 tūkstošiem. Nu, iespējams, varbūt tas skaits, protams, samazināsies par 1. oktobrim, bet nu, tā pamata problēma tomēr paliek, ja, ar tām iespējamām rindām un nespēja apkalpot arī nu, tad turpmāk tiem, kam mainās tie dokumenti. Viņa saglabāsies vēl vismaz gadu pusotras divus, jo mums visi dokumenti maiņi tam nu, apmēram iebilgsies tik ilgi. Tāpēc problemātika saglabāsies vēl ilgi. Es tevi varu tikai aicināt savus kolēģus, izprast situāciju, pieņemt attiecīgos lēmumus, palielināt atalgojumu, palielināt darbinieku skaitu. Jā, nu, protams, sekosim līdzi lēmumiem, lai tiešām tie cilvēki, kur ir šādā situācijā, arī skaidri zinātu, vai ar to veco pasi var doties uz vēlēšanām vai nevar doties. Nu, tie laikam es varu būt, ko varētu piebilst, ka paralēli ar šo lēmumu arī grib uzreiz iedrošināt cilvēks, ka netiks izskatīts jautājums par to, ka vajadzētu sodīt kādu par to, ka viņam nav šis dokuments nomainīts. Atkal saprot to, ka pēc visdrīzāk cilvēki to nav varējuši izdarīt. Labi. Vēl par dažiem citiem tematiem, protams, gribam parunāt. Iekšlietu ministrija rosinājusi pagarināt ārkārtējo situāciju uz robežas ar Baltkrieviju. Kādi ir tie objektīvi iemesli? Vai tur joprojām, it kā, protams, mēs ziņās stāstām, ka vairs nav tik saspringti, un tomēr, ko tas maina, ko tas atvieglo, ka šī situācija joprojām tur būtu spēkā? Pagājušajā nedēļā bija speciāli darba braucienā uz pierobežu un skatījos gan situāciju, kā praktiski tiek ierīkot jaunā būvēts jaunais žoks, kā tiek iekārtot teritoriju. Un, protams, tikos ar dažādu līmeņu un jomu speciālistiem, dienas darbiniekiem un uzklausīju viņu viedokli un pozīciju. Nu, šobrīd mums ir laikam vieglākais ir iekrist tādās miera lamatās, kas tā ir mūsu vasarā ir iestājies. Tas ir gluži tāpat, kā var teikt, vilkt paralēles ar Covid, kad tā ir vasarā viss pieklust un paliek mierīgāk, bet, kā jau zinām, šie skaitli sāk augt. Tieši tas pats notiek šobrīd saistībā ar šo hibrīdu kara paveidu, kad cilvēki tiek grūsti Latvijas teritorijā iekšā, tiek pievesti pie robežām, viss tiek joprojām šīs darbības notiek un šie skaitļi aug. Un ja mums Latvijā, piemēram, jūlijā bija 13 cilvēki, tad tikai augustā šobrīd jau ir 40. Un tas ir cik mums pagājis, vēl nedēļa nav noslēgusies. Un Lietuvā šie skaitļi ir vēl satraucošāki, un ņemot vērā, ka Lietuvā arī tiek būvēts žoks, tad pakāpeniski mēs redzam, komunicējot regulāri ar Lietuvas kolēģiem un ievācot visu informāciju, kas notiek otrā pusē robežai, virzās uz Latvijas pusi, tie ir geogrāfiski šī bēgļu plūsma, viņi tiek novirzīti, un pat Lietuvā mums pat ir informācija, ka tie bēgļi, kas ir tādi, nokļuvuši Lietuvas robežsargu rīcībā, un viņi pēc tam stāsta, jā, nu, ka mums jau bija apsolīts mūs vest uz Poliju, bet nu, redziet, atved mūs uz Lietuvu un grūž šeit pāri. Cilvēktiesību aizsardzības organizācija Amnesty International nesen pārmet Latvijai sliktu izturēšanos par bēgļu pieņemšanu uz austrumu robežu un arī norādot, ka pagarnot šādu ārkārtējo situāciju apdraud patvērtāju meklētāju cilvēktiesības patvērumu pieprasīšanu. Kāds ir jūsu komentārs? Jebkurās cilvēku mīļiedarbībās noteikti tur ir dažādas varbūt situācijas un risinājumi un apstākļi, bet es pretī gribētu iedot viens citus skaitļus. Mums pārmet to, ka mēs nu, te vai brutāli izturamies un cilvēks spīdzinam un nezinu ko, kas tiek darīts, lai kaut arī ir tiesības sargājušās iestādes veikuši pārbaudi un arī dienesti veicis pārbaudi savā iekšķinē par šo jautājumu un ar pat ārēji konkrēti IDB veica pārbaudi un netika konstatēti šie pārkāpumi. Un kā apliecinājums tam, ka tie pārmetumi tomēr jāvērtē ļoti kritiski, ir tas, ka mēs pagājušā gada griezumā
200 reizes tika izsaucts neatliekamā medicīniskā palīdzības turien. Un no tām 200 reizēm 150 reizes ir sniegta medicīniskā palīdzība. Un 50 reizes vai pat 60 reizes cilvēki tika aizvest uz slimnīcām. Un tad sanāk, mēs ar vienu roku viņiem sniedzam medicīnisko palīdzību, slimnīcu vedam, un ar otru roku steikiem sitam. Nu, tad to mediķi arī konstatētu. Un mediķiem atbilstoši likumdošanai ir jāziņo par jebkuriem pazīmēm, ka cilvēkam ir notikusi kaut kāda vardarbīga iedarbības viņu. Vēl viens temats uzzinājām, ka tiešām jau tuvāko nedēļu laikā sāksies pieminekļu Pārtaugavā demontāžas darbi. Droši vien drošības iestādes arī tam gatavojas. Nu, tagad nav zināms it kā konkrēts datums, bet gan jau tad, kad tas notiks, visi tāpat to pamanīs, kas grib to pamanīt. Kādi drošības riski, cik lieli pat labāk tur ir un cik gatava, teiksim, policija ir? Mēs zinām, jā, teritoriju norobežot, apsargā, bet skaidrs, ka provokācijas nav izslēgtas. Jā, provokācijas nav izslēgts un attiecīgi visi dienesti gatavojās dažādiem scenārijiem, gan, ka tas viss notiks izpratnē, situācijas izpratnē un mūsu kopējās nākotnes vārdā, redzot to, kāpēc tas viss ir jādara. Bet mēs, protams, arī gatavojamies tam, ka būs neapmierinātie, būs arī ne tikai neapmierinātie, bet arī tie, kas varbūt mēģinās kaut kā ietekmēt šo procesu un vai noraut viņu. Kas tev varētu būt? Te no savas puses noteikti pateikt to, ka mēs noteikti rīkosimies un izturēsimies pret šādiem cilvēkiem ļoti konkrēti. Netoleranti, jā. Jo nav iespējams kopējais apdraudējums šobrīd ir pārāk liels un visi ģeopolitiskie riski un situācija, lai mēs varētu atļauties pieļaut kaut kādas šāda veida viļņošanās par absolūti pieņemtiem, leģitīmi pieņemtiem lēmumiem valdības līmenī, ka mēs viņus sākt apstrīdēt un pretdarboties tiem. Nu, ko vairāk dažādi temati izrunāti, vairāk vēl palikuši, bet tie tad laikam citai reizi. Bet viena lieta gribētu šai kontekstā vēl papildināt. Tieši arī daudz iedzīvotājs sūdzās un saka, ka redziet, ļoti Latvijā ļoti daudz mašīnas ar krievu numurzīmēm un saskata arī šai aspektā tieši korelācijā ar iepriekš minēto tēmu riskus. Nu, te es varu pateikt, ka tā, ka mēs sākam skaitīt konkrēti kaut kādas, ka baltu mašīnas nav uz ielām daudz, bet kad mēs sākam viņas skaitīt un fiksēt, tad izrādās viņas ir ļoti daudz. Te ir pilnīga analoģija, ja mums 18. 19. Gadā vidē gadā iebrauc 30 tūkstoši mašīnas, tad šobrīd mums ir iebraukuši līdz šim brīdim 8 tūkstoši. Tas ir ņemti attiecīgi visu šo iepriekšējo gadu nogrieznes līdz augustam. Un tā kā šobrīd mums Latvijā ir, cik tur sanāk, 5 reizes mazāk mašīnas krievu numurzīmēm nekā bija. Bet kāpēc varbūt liekas, ka viņas ir vairāk kļuvušas? Jo Covid ietekmē. Protams, tas skaits bija vispār sabrucis līdz 2500 mašīnu. Nu, protams, tā ir 2500, ir pieaudzis līdz 8000. Nu, tāpēc cilvēkiem liekas, ka ir vairāk. Ja viņiem liekas, ka tagad masveidā tiek termiņu uzturēšanās atļaujas, piemēram, izsniegt Krievijas pilsoņiem, tā tas nav.